cīņai, nu, punkti un MMA cīņai. Grūti pateikt, un galvenais, ka viņš jau ir tāds vairākas cīņas ir aizvadījis. Pēdējā laikā ir aizrāvies ar teiksim tā, ar cīņu paveidiem, kur drīkst tas iz zemē un tā tā, kas teoretiski nav viņa pamatdisciplīna. Un mazliet simtīgi it kā viņam nav tie paši ērtākie, bet nu, viņš tā ir izvēlējies, un tas ir ļoti interesanti. Un vēl nesen Ilja Ivanovs vinēja Maris Bagdonas, ļoti labi zinām Baltijā MMA cīkstu, un varbūt nav pats teiksim, pats labākais cīkstuns, bet nu arī nav sliktākais. Viņš ir teiksim, tāds laba līmeņa vidusklases MMA cīkstuns Baltijā, Lietuvā. Un es sapratu, arī viņu mēs šodien redzēsim, un to viņu viņš vinēja. Sākotnēji, pēc tam, protams, parterā, tur jau Bagdonas viss zināja. Šeit jau ap, tur Šīnovs izdara to, kas viņam bija jāizdara. Cīņa parterā, nogās Ilja Ivanovs zemē. Zināms, ka Ilja Ivanovs māks stājās īsti. Redzējām, nebija iespēja viņam to izdarīt, nodemonstrēt savu spējas. Ko viņš protu parterā? Kodīgi nezinu. Manuprāt, parteras nav viņa stiprā puse. Nu, pagaidām tā arī izskatās. Tur Šīnovs iet uz rokas laušanas paņēmienu. Es domāju, tas ir mājkustība. Viņš šobrīd vairāk cenšās kontrolēt situāciju. No side control pārgāja uz mount pozīciju, ja busēdās virsū savam pretiniekam. Un šobrīd viņš var principā darīt, ko viņš grib. Viņam jākontrolē, viņš var sist, viņš var iziet arī uz rokas laušanas paņēmi. Visticamāk, to viņš arī darīs. Jo kamēr Ivanovam ir spēks, Ivanovs aizsargāsies, pieturēs, pievilks roku. Jo, kā zināms, ja tu kontrolēji pretiniekam vismaz vienu roku, kurš atrodas virs tevis, nu, tad, principā, tu, nu, viņi ļoti nopietni ierobežo. Bet, ja tu palaidīsi, nu, tad cīņa var beigties arī. Nu, tur Šīnovs ir ticis vaļā. Izrādās ne uz ilgu laiku. Nu, Ivanovam vēl ir spēks, spēja pievilkt. Tur Šīnovs galvu pie sevis, cenšās mest tiltiņu, bet, nu, tur Šīnovs tik vienkārši tu neapmetīsi. Tur Šīnovs ļoti labi kontroli, redzam, cik viņš labi tur kājas. Tieši, kā jau teicu, Daugavpilietis ir brīvās cīņas pārstāvs. Viņš nāk no brīvās cīņas, no cīņas pārterā, tā ir viņa specifika. Arī savukārt Ivanovs vairāk ir no kickboks nākt, viņa cīņa stājā, tā ir viņa, bet nu, viņš nespēja, teiksim, tā noturēties kājās. Pirmā saķeršanās, tu Šīnovs viņu nogāz zemē, viss. Nu, šobrīd Ivanovam ir, ko es viņu varu ieteikt, mēģināt izdzīvot, nu, jo pārterā īsti redzam, Ivanovs nezin, ko darīt, rokas ir brīvi pagriezis uz priekšu. Nu, es domāju, tur Šīnovs pāris sitienus vēl izsitīs un mēģinās iet uz rokas laušanas paņēmienu, jo nu, ļoti elementāri šobrīd to izdarīt. Jo Ivanovs nu, aizsargāšanās viņam ir ļoti primitīva. Nu, kā jau kickbokseriem, nu, nav tās zināšanas, nav praksa bijusi. Bet nu, varam redzēt, Iļam Ivanovam ir liels spēks, fiziskajai radītāji viņam ļoti augsts, tā vismaz izskatās. Jo noturēties pret Turšīnovu tik ilgi un, teiksim tā, nu, ar tik daudzām kļūdām, nu, tas ir labs rādītājs. Turšīnovam bija iespējas pabeigt cīņu priekšlaicīgi, bet, nu, Ivanovu fiziskie rādītāji ir ļoti augstā līmenī. Ivanovs turās pretī ļoti sīks sportists. Varbūt pat Ivanovam vajadzētu vairāk pievērsties MMA, nu, protams, ja viņš MMA domā startēt, tad MMA tomēr ir vairāk jāpievērš uzmanību cīņai parterā, jo Iljam ar cīņu stājā problēma īsti nav. Savukārt aizsardzība no takedowniem un uzbrukuma takedown un pat cīņu parterā, nu, tas viņam ir, priekš viņi ir lielais nezināmais. Vismaz tā šobrīd izskatās. Arī tu Šīnovs, nu, manuprāt, neriskē. Viņš sapaka, ka viņš uzvarēs, viņš ir augšējā pozīcijā. Nu, manuprāt, nu, varēja, viņš jau sen varēja beigt cīņu un nemuļāties. Bet tu Šīnovs ir izvēlējies sist. Iespējams, šo cīņu viņš uzvar kā sparingu, gatavošanos MMA sezonai. Drīzumā MMA aizies pilnā sparā. Ties MMA nav tāda pauža, MMA sezona iet. Sākot ar vasaru un beidzot ar nākamo vasaru un turpinās nepārtraukt. Nesanāk, Iļam nomest
no sevis pētnieku, un arī skan fināla gongs, fināla signāls. Tas bija kaut kāds cits signāls. Manuprāt, tas bija signāls, ka jābeidzās cīņai, raundam jābeidzās. Nu šeit Pankratonā ir viens raunds, tātad cīņa ilgs tikai 4 minūtes. Nesadalot cīņu periodos vai raundos. Viens atvēlētais laiks, 5 minūtes atvainojuši. Šeit pieaugšiem ir 5 minūtes. Nu, Ivanovs izlaiž daudz sitienus. Nu, manuprāt, tu šī nevis arī varēji šeit atļaut nedaudz pastrādāt. Ar piecāties kājās, viss cīņa galā. Cīņa ir galā, Tušinos izcīna uzvar, kārtē uzvar. Ilja Ivanovs, manuprāt, cienīgi nocīnījās, neskatoties to, ka viņš pārtrā nezinu, ko darīt, viņš noturējās, viņš zaudēja tikai pēc punktiem. Kickboksers pēc MMA cīkstuvan. MMA disciplīnā noturās pēc punktiem. Nu, tās ir labs rādītājs, atceramies 97. Gadā, kad UFC debitēja Latvijas. Viens no visu laiku labākajiem profesionālā boksa pārstāvjiem ar amatieru boksa pārstāvjiem Jurijs Vūļins. Viņš cīnījās pret Brazīļu Žicu pārstāvu un zaudē pēc punktiem. Viņš ir, Jurijs Vūļins ir pirmais, kuram no Latvijas izdevās iekļūt UFC, otram, kuram izdevies noslēgt no Latvijas.